Katrā ievērojamā Eiropas kultūras pilsētā vismaz reizi gadā notiek starptautisks mākslas gada tirgus. Art Rīga 2014 ir mēģinājums pirmo reizi šādu tradīciju uzsākt arī Latvijā. No šodienas Dzelzceļa vēstures muzejā ir aplūkojamas vairāku ievērojumu Eiropas galeriju ekspozīcijas, kā arī gaidāmas mākslinieku ekspertu lekcijas un diskusijas. Art Rīga 2014 pulcina gan profesionāls mākslinieks, gan profesionāls mākslas dīlers un pircējs. Tā ir vieta, kur galerijām izstādīt labākos darbus, bet mākslas mīlētājiem aplūkot spožākos laikmetīgās mākslas paraugus. Pie mums var redzēt Dalī darbus, Šagala darbus, Klirīči darbus, slavena čehu fotogrāfa klasiķa Jāna Saudeka darbus, mūsu vietējo latviešu mākslinieku jaunākos darbus. Šveices galerija Dalī Universe uz Rīgu ir atveduši vairākas Dalī grafikas un skulptūras, starp kurām arī meistara pēdējais darbs – bronzas zirgs. Dalī vēlējās mākslu ienest katrā mājā, tāpēc savus darbus mēdza tiražēt daudzos eksemplāros. Rīgā apskatāmo darbu cenas svārstās no 20 līdz 35 tūkstošiem eiro, bet divas skulptūras, to mazās tirāžas dēļ, maksā vairāk nekā 200 tūkstošus eiro. Šeit esam atbraukuši, lai noskaidrotu, vai Latvijas tirgumu ir vajadzīgi mūsu mākslas darbi. Tieši tādēļ esam atveduši ne tikai tādu meistaru kā Dalī vai Šagala, bet arī jauno mākslinieku darbus. Pavisam Art Rīga piedalās 17 dalībnieku no 8 valstīm. Liela daļa ir atbraukuši no Krievijas. Kritērijs ir viens, lai tas būtu interesanti skatītājam. Un arī pats gribēja parādīt dažādas tehnikas. Glezniecība, gobelēns, ir arī apgleznots krēsls. Krieviem un maskaviešiem Rīga dod siltumu. Mums visiem ar to ir saistītas bērnības atmiņas. Un vēl ar Rīgas vārdu ir saistīts kultūras mīts, ar kuru mēs dzīvojam. Tāpēc šeit neesam nokļuvuši nejauši. Nedēļa ilgajā Art Rīga laikā katru dienu gaidāmas arī lekcijas un diskusijas. Šajā nedēļas nogalē gaidāmas mākslas kuratora un Kremļa politikas kritizētāja Marata Gelmana lekcija un diskusija par mākslu, autoritārismu un karu. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.